Šajā nedēļā jau uz kinoekrāniem nonāks grande filma, kā to var arī nosaukt, grāvējs, kā mēs esam dzirdējuši, par basketbolu un trīs kungi mums šeit studijā. Labrīt! Labrīt! Prieks Labrīt. Redzēt! Gan aktieri, gan producents, jo no tiem laikiem, kad par filmas direktoru varbūt tevēja. Bet jā, latviešu puse ir runa par igauņu filmu Kalev, kas ir filmēta gan Igaunijā, gan Latvijā, un tā vēsta par basketbola komandas Kalev uzvaru pēdējā PSRS čempionātā 91. Gadā. Tad jā, atgādināšu Andris Keišs, Arturs Putniņš un Gunts Trekteris. Jā. Sasveicinājāmies jau. Tas nozīmē, ka filmas stāsts ir kaut kas līdzīgs tam, ko mēs zinām no sapņu komandas 35. Tā, pēc motīviem, ne pēc formas vai satura, kā sanāk. Arī tāds basketbola zelta stundas piemiņas brīdis. Jā, tas ka pirmā vieta, tas ir kopīgs gan igauņiem, gan latviešiem. Mums gan bija lielākā mērogā pirmā vieta. Nē, ko es mānos? Padomju Savienība taču milzīgi, daudz lielāka. Geogrāfiski, jā. Geogrāfiski igauņiem bija lielāka, var sakot, tā uzvara. Bet jēdzieniski latviešiem laikam lielāka. Bet šī uzvara igauņiem, teiksim, ir viens no tādiem spilgtākajiem atmodas laika notikumiem, ko viņi atcerās un tā kā joprojām. Jā, es redzēju filmas reklāmas rullīti, un tas ļauj nojaust, ka tā situācija jau nemaz nebija tik vienkārši. Viņa bija ļoti sarežģīta, gan tās politiskie aspekti, gan arī pašiem tiem cilvēkiem, kas bija iesaistīti pašiem basketbolistiem, kā viņi spēlē, par ko viņi spēlē un ko tad viņi aizstāv. Tieši tā, šis politiskais fonds, es domāju, ne tikai igauņiem, bet arī latviešu cilvēkam ir šeit ļoti labi saprotams un ļoti viegli uztverams, un tāpēc mēs ceram, ka arī latviešu skatītājs ies skatīties igauņu filmu. Jā. Bet kā tā varētu teikt, tāda igauniska vai tāda vairāk vispār baltiski, patriotiska stīga, kas varētu vienlīdz labi ļaut arī mums identificēties ar šo filmu stāstu un tikpat lielā, varbūt ne tikpat lielā skaitā, bet līdzīgākā Igaunijā, saprot, 170 tūkstoši, bija jau noskatījušies filmu arī doties un vērot Latvijā. Man jau liekas, ka vispār Igaunija un Tallina ir tuvākais mentāli ārpus Latvijas punkts, kas ir. Es tur jūtos pilnīgi tā kā mājās. Tā valoda ir milzīgi atšķirīga, bet pārējais viss tā attieksme ir tāda kā mums latviešiem. Kā mēs aizbraucam uz filmēšanu, tad pirmo nedēļu ar tevi neviens nerunā, vai ne? Bet tev nav nekādu jautājumu, tāpēc ka tu zini, ka otrajā nedēļā viss sāksies, tāpat kā ar latviešiem. Tā mentalitāte ir ļoti līdzīga. Un protams, ka tā kopīgā pagātne ir, kā jau Arturs teica, ļoti atpazīstama un jā, un arī sentiments savā ziņā tur ir, protams, caur priekšmetiem, caur mašīnām, caur sporta tērpiem. Tu ieraug tās kedas to laiku. Ak, Dievs! Tu uzreiz atceries, tā kā manā gadījumā Jelgavas 4. Vidusskola. Jā, kā vispār tikt pie šiem artefaktiem, jau es gandrīz teiktu. Tas droši vien ir filmas veidotāja, filmas mākslinieka pamatīgs darbs. Laiks, nauda, cilvēki. Artur, Andri, kā jūs vispār nokļuvāt šajā filmā? Es saprotu, tāds castings vai atlase no igauņu puses, tad droši vien bija vairāk uz tādiem basketboliskiem pamatiem, ja? Skatoties, kādi bija tie kritēriji vai paši pieteicēt? Patiesībā nē, brauca no Igaunijas, no castinga aģentūras uz aktieru atlases režisoru, brauca, meklēja garus, slaidus, ļoti cik, skaistus. Vēl drusciņu jaunus aktierus. Jo pašiem tādu, lai tur tāds. Bet laikam jāpiemina, ļoti būtisks arguments bija, ka aktierus, kuri runā krievu valodā, viņiem vajadzēja, kas arī spēlē basketbolu, jo viņi mūsu paudzi izrādās igauņi vairs nerunā praktiski krievu valodā. Un tā mēs tur ar Jēkabu Reini un Andri tur nokļuvām, jā. Bet šis par šo basketbolu, es domāju, ka viņi nenojauta, cik kurš labi spēlē basketbolu vai nespēlē, bet jā, man ar basketbolu. Tas filtrs jums ir jāiziet kaut kā. Tagad trīnīt iemetiet, tagad tu saspēli kaut kā. Nē, viņam bija svarīga arī fiziska līdzība, piemēram, tos basketbolistus, ko spēlēja Arturs ar Jēkabu, viņam bija arī fiziski diezgan līdzīgi. Man pirms tam bija viena filma ar Piret Tomvap, kas ir tāda aktieru, kā saka, vācēja, un tāpēc es jau tur ārpus, kā saka, es jau biju apstiprināts, un man ļoti labi tas vecums, tas var sakot, kad iestājas, ka tu vari sēdēt malā kā treneris, un tur noskrējušies aktieri, var sakot, un tu visu maiņu sēdi pļāpā ar igauņu aktieru, kurš spēlēja tādu
kurš māk dzīvot, kurš māk fīrēties. Mēs bijām parastos Sparta tērpos, tad viņš bija violetā. Ja jūs atceraties no 90. Sākuma, violets sporta tērps, tas ir tā kā, es nezinu. Augstākā kasta. Augstākais, nu tā kā cilvēks māk dzīvot. Pasties, jā, bet starp citu bija arī kādi īpaši treniņi. Dzenāja pa laukumu? Jā, dzenāja. Mēs pirms filmēšanas sākuma mēs ar Jēkabu regulāri braucām pāris reizes mēnesī uz Tallinu. Visai šai komandai, Kalev komandai atlasītēji bija treniņi pie, starp citu, tā laika, 91. Gada Kalev komandas vien no līderiem, Aivar Kūsmā. Jā, viņš bija klātesošs, viņam šis stāsts arī bija svarīgs, un viņš ļoti daudz nianses stāstīja par Kalev komandas taktiku. Un, jā, tā kā treniņi notika, un lai viss kaut kā būtu uz vienu viļņa. Bija arī treniņi latviešu aktieriem tepat Rīgā. Treneris Gunārs Gailītis tā kā speciāli mūsējos apmācīja pirms sūtīšanas uz Igauniju. Un viņi vēl tā kā izstrādāja speciālas tās Kalev kombinācijas, kuras bija 91. Gadā spēlēt. Tas viss bija ļoti precīzi atstrādāts, izdomāts, kā filmēt un tā tālāk. Ir spēle filma ar autentiskām atsaucēm uz reālo. Jā, dokumentāliem elementiem. To pat atzina tā laika VF spēlētāji 91. Gada Kārlis Mužnieks un Gundars Vētra. Viņi noskatījāmies filmu, bija medijas jānas, un viņi saka, es vēl tagad atceros, kā Kalevs griež to viens uz vispirms uz Babenko, tad uz otru pusi. Viņš saka, viņiem sapņos jau rādījās tas Kalev viens, jā, un tas arī filmu. Kalev viens. Un mums tas trakākais bija, protams, ka bija spēle VF pret Kalevu, un tur saģēja tos igauņu čaļus un uzliek tādas nepārāk smukas parūks, un tas VF visu laiku zaudē. Tas bija tā diezgan sāpīgi jāatzīst. Mums jau jāspēlē, ka jā, mēs to VF mazgājām. Kā tā, Gunti, radošā saplūsme abām komandām notika? Ego Media, teiksim, ieguldījums arī filmas producēšanas. Pie mums jau tā mazākā daļa šeit uzvīkstā. Jā, patiesībā bija tā, ka šī filma nebija tāda īsta koprodukcija. Igauņiem, kā es teicu, jau pietrūka pirmkārt tādu jaunu staltu glītu aktieru. Otrkārt, viņiem pietrūka padomju laika interjeru, tāpēc viņiem vajadzēja filmēt Latvijā. Rīgā viņi filmēja Daugavas sportnamā, Dailes teātris pārtapa par lidostu, kongresnamā, sanatorijā Jana Tarnī Bērega un tā tālāk. Un mēs viņiem palīdzējām ar to filmēšanas organizēšanu šeit Rīgā, kā arī piesaistījām līdzfinansējumu ārzem filmām. Tā ir tas mūsu devums. Vēsturiskā vide. Jā, jums pašiem, kā šī filma emocionāli patīk? Vai tur vairāk drāmas, vairāk sportiskā azarta? Jā, es man liekas, ka drāmas ir pietiekami un absolūti tāds, varbūt vienkāršais skatītājs tiks lauks stereotips par igauņu mierīgumu, cik igauņu mierīgi un lēni, jo drāmas un pietiekami un diezgan kartasinīgi tie igauņu puikši tur darbojās, jā. Nē, nu tas, ka tā filmēšana, kā jau sporta filmām, bija ļoti tāda komplicēta un smaga, ka tādu vienu spēli tu filmē visu dienu un nepārtraukti tiek atkārtotas kombinācijas un tu sēdi un tu aizvien tā sadudzis vairāk es. Un pēc tam mēs skatījāmies Tallinā pirmizrādu un mēs ar igauņu aktieri Pritu, nu es nezinu, tos igauņu uzvaru, viņš arī suflierī, viņš arī spēlē. Mēs tā saskatāmies, mēs tiešām šinī filmā filmējāmies, jo tas bija garlaicīgi, lēni, viens un tas pats nepārtraukti. Un pēkšņi tā ir dinamisma un spriedzes, un, kas jāsaka, ļoti veiksmīgi ritma maiņas filma. It kā basketbols jau ir īstenībā diezgan tāda vienmuļa spēle. Aizskrien, iemet, aizskrien, iemet, aizskrien, neiemet, aizskrien, iemet. Nu, tu visu laiku, ja tu nesaproti aizsardzības principus vai tu nesaproti uzbrukumu kaut kādu sadalījumu, tad tā ir tiešām garlaicīga spēle. Bet filma ļauj tomēr arī basketbola nesapratējiem būt pilnīgi azartā to skatoties. Jebkura sadarbība, vai tas būtu tāda pilnvērtīga koprodukcija vai daļai asistēta, tomēr veicina pieredzi. Es domāju, īsti pabeidzot, kāda katram no jums vai aktieriski, vai producējošā līmenī, ir tas, nu, tas galvenais pieredzes atzinums, kas no šīs Kalev filmas tapšanas ir nācis klāt, ko varbūt varēs aizgūt likt lietā un tādu pašmāju grāvēju pēc tam uz šīs bāzes pakāpjoties veidot. Teiksim, tas, ko es iemācījos, un jāņem vērā, ka tūlīt Latvijā būs vēl divas basketbola filmas, ko veidos Dzintars Drebergs un Viestars Kairišs. Es iemācījos tomēr to igauņu pamatīgumu un to laicīgo plānošanu, jo tur ir tādi, nu, milzīgas ainas ar ļoti daudziem masu skatiem. Un
kas kurs prasa tādu labu sagatavošanos. Es ticu, ka mūsu, teiksim, profesionāļi to tikpat labi izdarītu, bet tā bija interesanta pieredze. Drāma? Sports? Ne, nu manā gadījumā tas tur bija ļoti liels notikums. Tā bija mana pirmā ārzemju jo pieredze kino. Un, tas es to ļoti gaidīju un arī ļoti gaidu šo pirmizrādi šovakar. Un, protams, ir iegūti jauni draugi un arī es zinu, ka mans vārds un mana bilde ir palikuši igauņu kastinga režisorai Piretai. Tas ir daudz. Dievs jā. Dod, jā. Jā. Tā kā, jā. Andri? Jā, nu es varu tikai pie man ļoti, man ārkārtīgi patīk Igaunija. Es dievinu to skaisto valodu un tos cilvēkus un viņu tādu mieru un gruntīgumu. Un man jau bija liela dāvana, ka es sastapos ar Artūru un Jēkabu, jo mēs pirms tam nebijām Latvijā kopā strādājuši. Un tad ir tas ceļš uz Tallinu, kur tu var runāties un jokoties un sadraudzēties. Tā kā... 4 stundas ceļā tur, jā, kur tam naktī tumsā atpakaļ. Jā, lai... Kaut kur jāizbrauc, lai satiktos pašiem te pat. Nu, tā sanāk, jā. Nu, ko, paldies par sarunu. Artūrs Putniņš, Andris Keišs, Guntis Trekteris, lai filmas pirmizrāde. Iedvesmojošu un pēc tam arī daudz skatītāju Kalevam, tepat Latvijā. Paldies par sarunu.